Ukrainas frontē turpinās smagas cīņas. Ir vēstis, ka Ukrainas karaspēkam ir izdevies atbrīvot jaunu teritoriju pie Zaporižas, bet pagaidām precīzākas ziņas netiek sniegtas. Trešdien Londonā gaidāma augsta līmeņa konference par Ukrainas atjaunošanu. Un, lai uzzinātu par jaunāko, esam sazinājušies ar Inu Strazdiņu, kura pat laban atrodas Ukrainā. Inā, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Saka, lūdzu, kā ir pagājusi aizvadītā nakts Ukrainā no sākuma? Jā, no aizvadītā nakts Ukrainā ir pagājusi gandrīz jāsaka, ka katru reizi, kad Krievijas karaspēks atkal ir šāvis jaunas raķetes laisti jauni droni uz dažādām Ukrainas pilsētām, arī šeit Odesā, kur es pat labam atrodos nakts vidū, bija gaisa trauksme un spriežot pēc informācijas kanālos, Telegram kanālos, kuriem, piemēram, arī šeit seko līdzi vietēji iedzīvotāji, kur ir vairāk informācijas un arī aplikācijām, tad no jūras tik palaists raķetes Odesas virzienā, bet par laimi Odesas pretgaisa aizsardzības sistēma tās ir notriekusi. Mēs arī šeit dzirdējām divus attālākus sprādzienus. Tas nozīmē, ka ir labi nostrādājusi pretgaisa aizsardzības sistēma un šīs briesmas ir novērstas, bet raķetes un droni lidojuši arī uz netālo Mikolājību, kas ir kaimiņos Odesai un arī uz Harkivu. Protams, Donetskas, Luhanskas apgabals, kur regulāri apšauda arī tur ir mērķēts. Nu, pagaidām nav tādas precīzākas informācijas. Es arī skatījos šorīt par to, ka būtu upuri. Nu, ja gadījumā tā ir, tad šī informācija parādīsies nedaudz vēlāk. Bet, nu, katrā ziņā Krievijas karaspēks ir aktīvs un īpaši naktīs. Un, mēs par šo situāciju arī te runājām ar vietējiem iedzīvotājiem, jo, protams, gaisa trauksmes tā gandrīz te ir ierasta parādība, bet cilvēki, kuri ir piedzīvojuši uzlidojumus pilsētā un, piemēram, Krivīrīhā, mēs paši arī stāstījām vairāk, nu, daždienas atpakaļ, ka tur bija uzlidojums un tur bija bojāgājušie. Un, protams, cilvēki ļoti uzmanās un nakts vidū ceļās, kājās, dodās uz patvertnēm vai arī slēpjās drošākās vietās, piemēram, mājā gaitenīs starp sienām. Un mēs satikām kā vietoja iedzīvotāji, un tajā naktī nebija bijusi trauksme. Viņi mums sacīja, es pamodos savā gultā, un man tas likās tik nenormāli un tik jocīgi, ka es nepamodos koridorā uz grīdas, jo tā mēs esam pieraduši. Un tas ir tiešām terors pret civil iedzīvotājiem, viņi šādi tiranizējot un terorizējot gandrīz katru nakti. Mēs, protams, arī zinām, esam stāstījuši par tām pretuzbrukuma iniciatīvām, ko Ukrainas puse jau ir pārņēmusi. Kas ir pašlaik zināms par tām okupētajām, līdz šim okupētajām teritorijām, ko Ukrainas spēkiem ir izdevies līdz šim jau atbrīvot? Jā, Gust, patiešām mēs arī paši esam stāstījuši, un cik vien tā informācija ir. Šeit pēdējais ir, ka ir izdevies atbrīvot Ukraiņu karaspēkiem ciemu Zaporižas reģionā, Pjatihatkija, bet tur ļoti maz informācijas šobrīd, un iespējams, ka ir vēl jaunas vietas, bet Ukraiņi ļoti uzmanīgi ar šo informāciju apietās, un arī pagaidām tur netiek ielaisti žurnālisti, nu, ja ir tāda lieta, ar ļoti lieliem izņēmumiem. Mēs esam redzējuši rietumu medijos tādas ekskluzīvas reportāžas no tūmā, nu, esot šīm vietām, bet patiesībā, nu, tā vairumā šeit neielaiši. Tā iemesla, ka šīs vietas, protams, ir mīnētas, tur viss ir ārkārtīgi bīstami, un, ja tāda iespēja būs, tā būs pēc ilgāka laika. Katrā ziņā, nu, mums ir liels cerības, ka Ukraiņu karaspēks tiešām iet uz priekšu. Ir liels cerības. Mhm. Vēl runājot par Kahovkas dambju pāraušanu, kas pat labam notiek tajās vietās, kur ūdens trūkst un kur tā ir par daudz, jā, kāda ir aktuālākā informācija? Jā, Karin, nu, mēs arī paši šajās dienās esam apbraukājuši, var teikt, abus tos nelaimju punktus, kur ūdens no krātuves ir izplūdis un kur ir milzīgs sausums cilvēkiem. Un arī vakar mēs bijām savukārt pie Hersonas ciemā, kur cilvēkiem bija milzīgi plūdi, kur ciems bija kļuvis par salu, jo šie plūdi bija cilvēks nogriezuši no visiem apkārtceļiem. Šie reportāži būs ziņu dienas izlaidumos mazliet vēlāk, bet katrā ziņā cilvēki ļoti cīnās ar šīm sekām. Ir joprojām vietas, kur ir sausums, mēs bijām arī Nikopols pilsētā, kur regulāri ir apšaudi, un ugunsdzēsējiem ļoti grūti paņemt ūdeni un cilvēkiem pievest no vietām, kur tas vēl ir, ja vienkārši viņus, uz viņiem šauj.
arī nevar trubas dziļāk ielaist upē, lai dabūtu ūdeni. Tieši tā paša iemesla dēļ, ka Krievijas karaspēks ir netālu un traucē to darīt. Bet tur, kur ir plūdi bijuši, tur joprojām daudz meža platības ir zem ūdens un arī lauki. Un tās mājas, kas bija aplūduši, tās arī izskatās drausmīgi. Tās tiešām ir faktiski izpostīts, var teikt, un zemniekiem ir milzīgas problēmas ar akām. Tāpēc es vēl gribu visam īsti pateikt ļoti pateicīgi ir Ukrainas cilvēki, ka ja mēs vācam šos ūdens attīrīšanas iekārtas Latvijā, tās ir ļoti vajadzīgas šeit, jo akas ir vienkārši drausmīgā stāvoklī. Tās ir pilnas ar netīrumiem, pa šīm ūdeņiem ir plūduši bēgti dzīvnieki. Nu, viss iedomājamais, ko var savā ceļā šīs traumas savākt, un, protams, viss tas ir akās, un tas ūdens nav lietojams, un tāpēc Ukraiņi ļoti cer uz mūsu palīdzību. Protams, palīdzības ir vajadzīgs ļoti daudz, un arī ārkārtīgi daudz līdzekļu, ne tikai plūdu radīto postījumu novēršanai, bet arī kara sekas kopumā, kuras ir nikusi soļa. Tieši par šo vēl pēdējo jautājumu pabeidzot Londonā. Trešdien notiks Ukraiņas atjaunošanai veltīta konference. Ko no tās tieši mēs varam gaidīt? Jā, šādas konferences ir bijušas jau pāris reizes iepriekš, bet, nu, protams, kā mēs zinām, Lielbritānija ļoti, ļoti iesaistās un atbalsta Ukraina. Un izskatās, ka Londonā būs arī Ukrainas prezidents Vladimir Zelensks, kas līdz ar šī konferences noteikti, jāteic, diezgan lielā slepenībā. Tur pagaidām nav zināms, kas vēl piedalīsies, bet katrā ziņā tur būs gan valdību pārstāvi, gan privātais sektors, gan civilais sektors, nu, lai pēc iespējas vairāk piesaistīt šos sponsors. Parasti tas ir tā, ka tās ir, nu, šajā gadījumā arī divas dienas, viņi tiekās runā, Zelenskis uzrunās, un tad ir tāds solījums, apsolījums no visām pusēm palīdzēt un par konkrētiem līdzekļiem, un tiešām cerams, ka izdosies savākt vēl kādu nopietnu palīdzību Ukrainas atjaunošanas atbalstam, jo tiešām ir jau tiek domāts par atjaunošanu. Karš vēl notiek, bet Ukrainai ir jādod šīs cerības, un mūsu visiem ir cerības, ka šī nauda būs ļoti svarīga Ukrainas atjaunošanai.